Un Emīls no Crazy TV. Un šodien mums ir papagailis. Žako. Un jā, Emīls pastāstīs vairāk. Un tagad mēs pildīsim reakciju un mēs sākumā spēlēsim es spēlēšu tādu mierīgu mūziku. Un tad es vienkārši kaut kādā brīdī sāku spēlēt traku tādu mūziku, ļoti skaļu, zemās skaņas tur. Redzēsim, kāds viņam būs reakcijas. Tagad viņš kaut ko tur skatās. Nu labi, sākam. Zemāk spēlēt. Nu, es spēlēju. O, jopas! Un šis arī bija papagaiļa reakcija. Mēs nespēlējām uzspēlēt tās zemās skaņas, bet reiz kā sāk spēlēt klavierus, papagailim ir drausmīgs reakcijas. Kā jau jūs pirmīt redzējāt. Nu jā, tas arī viss. Uz redzēšanos. Subscribējiet, laikojiet, rakstiet komentos uz redzēšanos.